Ja, tas ir oriģinālais NES, saīsinājums no Nintendo Entertainment System. Nebija domājis, ka man būs šāda iespēja turēt šo konsoli pat rokās. Bet nu, te nu tā ir. Apskatot konsoli tuvāk, varam redzēt, ka šeit ir audio-video outputs, kā arī strāvas adaptera inputs. Un RF switch, kas ir domāts vecākiem televizoriem. Apskatot konsoli no apakšas, var redzēt, ja konsole tika ražota 1985. Gadā. Nu, skaistulis. Šis ten ir oriģinālais NES kontrolieris. 1985. Gadā ražots un vēl joprojām strādā vienkārši izcili. Tādi man ir divi, un abi strādā perfekti. Salīdzinot oriģinālo ar klonu, var redzēt, ka klons nu, vienkārši ir no lēts plastmases. Nu, tāda sieta, ka viņš drīz rokās izšķīdīs. Tas ir strāvas adapteris, diezgan pasmaks, bet nu, tas jau vien liecina par to, ka tas ir oriģinālais. Un šis kārtridžs ir īpašs. Tajā ir 130 spēles, bet viņas visas ir unikālas. Un šis ten kārtridžs maksāja 40 eiro. Un 2015. Gadā ražots. Mēģināsim šo konsoli pieslēgt klāt šim te televizoram. Yes. Reāli mums vajag tikai divus kabeļus, video signālam un audio signālam. Bet to visu mēs slēgsim klāt pie capture kārda, jo visu šo spēļu gameplay vēlamies ierakstīt. Bet kas mums ir vajadzīgs, mums vēl vajag pāreju, lai var iesprost analogos kabeļus. Nu lūk, šo mums vajag likt capture kārdā. Un pie šī ten var pieslēgt jebkuru konsoli praktiski. Bet mūsu gadījumā mums vajag pieslēgt NES. Neaizmirstam par USB kabeli. Tātad šeit viss ir vienkārši, dzeltenā spraužam dzeltenajā, sarkanā sarkanajā. Bet nu šeit nemaz dzeltenā inputa nav. Tādēļ liksim dzeltenā baltajā un sarkanā sarkanajā genius. Tā, mums vajag pagarinātāju, jo capture card vats nav pietiekami garš, lai aizvūtu līdz datoram. Tāpēc izmantosim USB pagarinātāju. Un tagad ļoti vienkārši.
Bam! No capture card vajag mums vadu uz televizoru. Nu, un, protams, iespraužu strāvas adapteris konsolē. Jā, diezgan liela vada jūra, bet, nu, savādāk nevar. Bet, nu, galvenais jau rezultāts. Slēdzam televizoru iekšā. Tā kā šis nav oriģinālais kārtridžs, tad es pieļauju, ka dēļ tā viņš diezgan stingri ir jāliek konsolē. Bet nu, tas ir zīkums. Slēdzam iekšā un nav signāla. Arī datorā rāda, ka capture cardam nav signāls saņemts. Tā dzeltenais mums ir video signāls. Un tas visticamāk bija nepareizajā inputā iesprausts. Tad sarkano liekam pie audio un dzeltenais būs sarkanajā. Ir. Ir. Tagad mēs varam beidzot spēlēt, varbūt, kas tiek esat iekšā. Jā, viss darbojas labi. Un dators visu ierakstīs, tā kā viss būs čotka. Un darbojas ar tu, mēs nezinu, kāpēc. Būs labi? Jā, būs labi. Tā kā? Aiziet. Šīnē. Divi? Abas divas labi tāds iekšā. Labi. Radīšu galvu? Labi. Es ielikšu. Es ielikšu. Ielikšu. Ir. Līdz zemē. Laiks ar spēlēt spēl. Tad te rakstās. Megamene. Tie viss Megamene spēles. O, tu viss pabeidz. Tie viss ir iekšā. O. Kur mēs varam šito? Jā, šito. Fireman. Kas man jāspēr? Abaibu. Es zinu, pamēģinu divus. Starts, ja pamēģinu. Jā, starts. Ok. Nāc spēlējumu. Tā, mums vajag televizoru skaņu vispār noslēgt nos. Paņem burdu. Ja televizors neierakstās. Es tāds, ja pats esmu nevienas. Jā. Ar buva šau. Abu. Un ar avarlēt. Pamēģini, kā ir. Mega, man labi spēle.
meiteņu. Vai? No kur pistoli var šaut? Jā. Tā ir tiešām daudz, daudz spēles. Benes mani? Toms un Džerijs? O! Mighty Final Fight. Kur ir Chip and Dale? Chip and Dale tevi? Jā. Kur ir? Pēc eportiņu, vai ne? Varbūt. Felix the Cat. Oh my god, Ninja Cats. Ej tu nost. Tās ir tāds klasiks vienkārši. Kapteins Amerika. Holy shit. Un tā kasete, jā, tā kasete maksāja 40 eiriķus. Jūs jau zinu, ka tas kas nebūs vēl ko ramiņu biksas. Čau! Blaster mums ir teiks mums. Terminators. To nekad nespēlēja Terminators. Nav laba spēle, ko spēlēt. Flintstones, 1 un 2. Divi Tiny Tuniekši. Es gribu Chip and Dale's. Tur bija Chip and Dale's. Jā. Start. Kas jāspēlē? Zdobajā? Start. O? Nu, re. Bet par piespēlēt start. Man patīk Chip and Dale's. Viņš meklē. Kur ir tas Chip and Dale's? Kur ir tas Chip and Dale's? Meklē. O, viņi atrada. Ir grūti. Jūtās grūti, bet ir viegli. O, tu beidz. Ai, pilni. A, tas ir boss. Ne? Ne. Priekšā ir. Nu, lūk, tāds nu izskatās oriģinālais NES. Žēl, ka manā bērnībā man nebija iespējas šādi spēlēt. Viss, pie kā mēs tikām, bija vienkārši šķībi un greizi kloni. Bet, nu, visam pienāk savs laiks. Jāpiemina arī tas, ka šīs kasetes diezgan grūti šeit Latvijā nopirkt ir, tāpēc, ka pirmām kārtām ļoti maz vietās, kur viņas pārdod, jo viņas ir arī dārgas. Un otrkārt, kā jau teicu, mēs bērnībā tikām pie kloniem, tāpēc mums aktuālāks bija šīs ten zeltenās kasetes. Ja tev patika šāda veida video, droši spied like, spied abonēt. Un vēl var iesakot mums arī Instagramā, uzkapājam, un Facebook lapā. Un tiekamies jaunā video.